Re, viss ēters ir te! Tajā pašā punktā, kur mēs pabeidzām tomēr par to veselības ministriju, nu, izskanēja no jums tāds pārsteigums, nu, ka tik ļoti, ļoti neviens viņu negrib, un ka galu galā tur taču arī tomēr ir iespējams kaut cik, nu, sev priekš, arī priekš sevis vērtīgi performēt. Bet nav, tas neliecina, ka ir nu, visu šo trīs partiju vidū tāda pārliecība, ka šai nozarē ir dots daudz naudas, un turpmākajos četros gados vairs nē. Man liekas, ka tas varētu būt viens no iemesliem, jo, ja mēs skatāmies viena no konsekventām prasībām, kas ir visiem, kas kaut ko saprot par veselības aprūpas jomu, ir, ka ir jāiezīmē noteikts procents no IKP, ko valsts velta veselības aprūpē. Mums tas ir ļoti zems, nu tagad šobrīd ap 4,5%, kas ir ievērojami mazāk nekā Eiropas Savienībā kopumā. Šīs partijas, tā skaitā jaunā vienotība, ir vislaik konsekventi atteikušās uzņemties šādas saistības. Citās jomās, jā. 2% zinātnē, 3% aizsardzībai, nu, iekšlietām un tā tālāk. Bet par veselības aprūti, nē, nekādi solījumi šajā jomā. Un tas, es domāju, nu, politika to, protams, saprot, un tas nozīmē, ka tur nevarēs nākt ar tik dāvanām kā citās ministrijās. Un tas, protams, padara to mazāk pievilcīgu. Bet to, ka nu, prasības būs, tas jau izskanēja vēl pirms, tad, kad pedagogi streikoja, tad nu, tur bija tāds neliels mediķu mēģinājums, bet tur jauno ārstu asociācijas citi teica, nu tagad nav vērts, mēs iesim pie jaunajiem, viņi jau ir pateikuši, ka viņi Jā, iesim. Bet es tā kā arī sliecos piekristam, ko Pauls teica, vai nu, laikam vispār tā izskanēja tā. Jo, zin kā, arī tagad jau ērti diezgan ir. Tu pasaki, ka, nu, bet saprotiet, mums ir Ukraina. Mm-hmm. Nu, tagad drusku cīnīski sanāk, bet tā, mums ir aizsardzība, nu, mums ir prioritāte augstākā izglītība un izglītība, prezidents prasīja un tā un tā. Un tad, jā, protams, ir diezgan ērti teikt, ka, mīļie, mēs jums nevaram iedot, tā teikt, jūs te varat nākt un prasīt, bet, jā, tāpēc, ka ir tā. Un tad neviens negrib būt tas, kuram tas būs. Nā, jā, mm-hmm. Nā, tas jā, tomēr nepatīkami. Nu, teorētiski tad varētu kāda partija, kas nav jaunā vienotība, un tad atkal teikt, ka finanši, viņi jau gribētu, bet finanši ministrs. Jā, bet šitas īsti nestrādājas. Es atievēroju, ka tu jau vari likt tās sliedes un teikt, nu, es jau gribētu, bet sliktais reirs nedevē. Neizcīnīja pats vainīgs. Nu, jā, tieši tā. Uz to pusē. Enerģētikas ministrija tad paliks kopā ar klimatu un vidi? Jo būt jau laikam viņi būs, vai ne? Nu, tā laikam izskatās. Es domāju, ka tur arī nu, no prezidenta varēja saprast, ka viņš vairāk tākās lietas tomēr no viņa pēdējiem izteikumiem, ka tomēr vajadzētu kaut kādā vienā, iezīmēt skaidrāk šo jomu. Es arī domāju, ka tā viss tā runa par kaut kādu tādu valsts ministru, kas mēģinās apskraidīt visas pārējās ministrijas un tad pierunāt tos ierēģis, lai viņi darītu to, ko viņš grib. Nu, tas reāli nedarbosies. Nu, mēs zinām, kas notiek, ja divu kungu kalps. Ja? Nu, tad skatās. Nu, mans tiešais priekšnieks tas ministrs, tas otrs man tikai traucē. Ja? Nu, vienlaikus tā bija tieši prezidenta ideja, un tagad apvienoties saraksts pat mazliet viņu runāt par šo horizontālo ministriju, pat kaut kādā ziņā tā kā atbalsoja šo. Un nu, tomēr, jā, Levitkungs iztījās, ka nu, nostājas aiz Kariņa šajā jautājumā. Nē, pabeidz, Paul. Nē, ja es varēju saprat, ko prezidents teica pirmdien, es sapratu, ka viņš vairāk tomēr tas liecās uz to, ka vajag atsevišķi ministri. Jā, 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 jā. Nē, es domāju, ka diezgan ka tagad smākas saka leģitīmas ir tās kritiskās piezīmes, ko Kučinskis jau vairāk kārtīgi teica. Es domāju, ka tur ir savu taisnību. Bet, to, ka vispār tādu ministriju tieši tādā kombinācijā vajadzētu, es domāju, tā gan ir taisnība. Jo pretējā gadījumā tā enerģētika ir bijusi drusku tādā, nu, nepieskatītais bērns. Ja. Piezīmes par fondiem? Jā, nē, nu, viņi, nu, Kučinskis aizrādīja, ka, nu, tur tā kā mehāniski tas viss tiek darīts, un ka tur vairāk, kā tie kopija pēc kaut kādu dokumentu salika kopā. Tas tā varētu būt, bet tas nu, neatceļ pašu ideju kā tādu, manuprāt. Un es vienkārši gribēju piebilst, mums jāņem vērā reāli, kā darbojas ministra kabinets, ja cilvēks nav pie galda, tad šīs intereses netiks pārstāvētas. Un man liekas, ka, teiksim, ja ir tiešām vēlme izcelt enerģētiku un klimātu kā vienu no prioritātēm, nu tad ir jābūt cilvēkam, kas sēž pie ministra kabineta galda. Bet tad, nu, nav šaubu, visi sakam, enerģētika ir prioritāte, bet tad enerģētikai ministrijā, kur vēl būs arī klimats un vide, pievērsīs vairāk uzmanību nekā enerģētikai ekonomikas ministrija vai videi, kas tagad būs paņemt nost no vides un reģioniem pie klimata un enerģētikas pievērsīs vairāk uzmanību nekā iepriekš. Jautājums ir pilnīgi pareizs, bet, nu, es domāju, nu, tur jāmāk saskaņot kaut kā, tāpēc, ka protams, ka, ja mēs iebraukt, nu, nevajag vienkārši no viena grāvja otrā braukt.
Tāpēc, ka, nu, skaidrs, ka tu var uztaisīt tik zaļu ekonomiku, kad kaut kā mums krānā ūdens vairs nebūs, vai nebūs elektrības, ko ūdens sūkni darbināt. Un, nu, vienkārši nevajag tādā otrā galējībā, bet tas, ka viņas iedzieniski ir tuvas. Jo iedomājieties, visu tās diskusijas, kas varētu būt, nu, par atomelektrostacijām, par, nu, tādiem vai šitādiem, tur jau visur ir tas, ka nav tikai strikti enerģetiskais jautājums, tur ir vidas jautājums. Jautājums, kā tie cilvēki savukārt mācēs, ko apvienos vai saliks kopā, kā viņi mācēs sarunāties, nu, un kā ministrs vai ministre spēs kaut kā, nu, adekvāti reaģēt. Ja mēs godīgi skatāmies, teiksim, šitādas te nedaudz sakleķētas ministrijas mums jau ir, nu, varams jau arī, nu, nu arī es, vīde, reģionālā attīstība, nu, pašvaldības, digitālā jā, digitālā, prom, jā. Nu, tur ir tādi klucīši salikt kopā jau tagad, nu, labi, nu, tos klucīši, tur, nu, vienmēr kaut kas būs sports un izglītība, nu, jā, varbūt, bet, nu, kāpēc? Tāds tagad bija. Kas jums pret sportu? Man nāda kas pret sportu, bet es gribētu, nevarētu būt pie labklājības. Es gribētu pabeigt ar citējot potenciālo premjeru Krišāni Kariņu saviem sadarbības potenciālajiem partneriem. Viņš pateica, dabūsiet to, ko gribējāt, izlēmīgu premjeru. Kas tas bija? Man tieši tā, kas tas bija. Un vēl ar tādām nu, dzirkstošām acīm, es teiktu, un gana nopietni sejas izteiksmi, un vēl piebildi, ka būs premjers, kas prasīs atbildību no visiem ministriem. Tas tā ir neprasīgs, nesaprot. nu, tas ir, tā ir atbildi kaut kā tai kritikai visai, kas ir izskanējis gan pirms vēlēšanu periodā, gan arī tagad, vai tomēr kaut kā iezīmēts, kā tad tā komunikācija būs. Pirms Pauls atbild atbildīgi un sakarīgi. es domāju, ka, nu, protams, ka skaidrs, ka kaut kur uzkrājās tas, ka daudz arī, kas tā kā bija pat no vienotības, tas kaut kāds burbulis, jā. Nu, kad, protams, ka teica, ka Kariņ, nu, tu esi labs cilvēks un godīgs cilvēks un tā, bet, nu, kaut kā tur ar to izlēmīgumu ir kā ir. Un droši vien, nu, tas kaut kā krājās, un, nu, tad nezinu, nu, jautājums, no kurienes ņem tā otrā elpa ieradusies, atklāt sakot, jo tas ir smags darbs, nu, un vienkārši, nu, tur, kas ir tik ļoti mainījies, nu, šitā koalīcija jau nebūs mazāk jautra nekā iepriekšējā. Nu, tad jautājums, vai būs arī izlēmīgums, ne tikai solījums par izlēmīgumu? Nu, to mēs redzēsim, jo, nu, līdz šim viņš ir darbojies, nu, šajā, nu, aizējošā 13. Saimā, viņš ir darbojies, kā es noformulējies kā tāds kaķu ganītājs. Ja bija visi šitie te kaķi istabā, un viņš mēģināja viņus visu laiku savākt vienā pulkā. Es atvainojos, es kaķu vārdā protestēju. Labi. Man šķiet, ka šis, nu, ir īstais brīdis teikt jums abiem paldies par sarunu. Un Madara šovakar pēdējais vārds tev.